Ceturtdiena, 30. marts. Ceturtdiena, Saeimas diena, pavisam vienkārši. Jā, nu daudz dažādi jautājumi, aktualitātes arī izglītības nozarē, starp citu diezgan daudz dažādas jautājumas raisīs. Tas priekšlikums ģimnāzijām atteikties no iestāju eksāmeniem, bet par to arī noteikti par citiem būtiskiem jautājumiem, jo tad daļa plašāk Madara Līcīte arī mums vēstīs. Jā, labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji, lai arī šis sniegotais rīts neliecina vēl par pavasari. Tomēr pavasaris tuvojas un pavasaris arī eksāmenu laiks vismaz 9. un 12. klašu skolēniem noteikti. Un Saim, jā, kā jūs jau minējāt, šodien lēms par priekšlikumu, kas turpmāk ģimnāzijām liektu rīkot iestāju pārbaudījumus un sarunājumus, pievienojas Saimas izglītības komisijas priekšsēdētāja Agita Zariņa Stūra no Jaunās vienotības. Labrīt, un sakiet, kā jūs vērtējat šādu priekšlikumu? Jūs esat ne tikai pedagoģi, bet bijusi arī ģimnāzijas direktora. Labrīt. Jāsaka, ka šis priekšlikums gan ir 2018. Gada normatīvajos dokumentos iestrādāts, bet aktuāls viņš ir šogad, tāpēc, ka šis ir pirmais gads, kad 9. klašu skolēni kārto centralizētos eksāmenus. Un mēs kā komisija saņemsim šīs likuma grozījumus, mēs izskatīsim, un tas, uz ko es mudinātu domāt, ir, ka šajā gadā mēs atstājam visu, kā ir, nu kā ir minēts šajos grozījumos, jo ir milzīgi liels ģimnāzijas satraukums. Esam precizēt pēc pašreizējās kārtības vai... Kādā ziņā pastāt, kā ir jūs minējāt, esat tā kā līdz šim jau ir bijis. Tātad šie grozījumi nosaka šobrīd to, ka šajā gadā, jā, mēs ļaujam valsts ģimnāzijām, nu ne tikai atstāt kā bijis, bet izvēlēties. Tātad, ja kādai valsts ģimnāzijai nav aktuāli šie iestāju eksāmeni, tad viņam var uzņemšanu veikt pēc eksāmena rezultātiem, un ja kādai tas ir aktuāli, tad viņi paši veido savus iestāju eksāmenus. Un tas, uz ko es rosinātu, ka pēc šīs eksāmenu sesijas, pēc 9. klašu eksāmenu sesijas, kad mēs saņemsim jauno eksāmenu rezultātus, mēs redzēsim, kā ir arī gājis valsts ģimnāzijām, tad es rosinātu pēc tam gan diskutēt par to, jo šie te viedokļi vai viedokļu dažādība ir pacēlis virkni jautājums, virkni problēmas, kas nu ir uz galda, kā tālāk veidot, attīstīt un domāt par izcilību, par talantiem. Jūs pati vērtējat šādu priekšlikumu? Jā, es jau teicu, ka man ļoti patīk, ka tur ir šis vārds, ka var. Nu, tad skola pat var izvēlēties, jo es pieļauju, ka kādā novadā varbūt nav aktuāli tērēt resursus, mācības spēkus. Arī skolēns ir ieguvējis, ja viņš ar šo vienu eksāmenu, kā teikt, var nošaut divus zaķus. Man ir saprotams, piemēram, Rīgas skolu satraukums, kur būs tā līnija, kur novilksim vēl jau vairāk, tāpēc, ka nu, mēs neviens neesam vēl piedzīvojuši šos eksāmenus valstiskā līmenī. Līdz ar to es teiktu, ka jā, mēs ļaujam, viss ir kārtībā, nesatraucamies, bet noteikti pēc tam izvērtējam. Jo es gribu atgādināt tas sākums, kāpēc tādu ieviesa, bija tāpēc, lai skolēnam tā kā mazākas lodze, lai mazākus resursus mēs tērējam, nu, kas būtībā jau ir tā kā saprotam un atbalstāmi. Ja tepat pie durvīm arī aprīlis, pedagogi aprīlī ir brīdinājuši par streiku, pagaidām zināmas, ka noteikti būs protesta gājiens, vai ir iespējams vēl panākt kādu vienošanos? Ar arotbiedrībām, pedagogiem. Es domāju, ka vienošanās pēc būtības starp cilvēkiem ir iespējams panākt vienmēr, vai ne? Vajag tikai saprast, par ko mēs vienojamies, kādu soli mēs viens otram speram pretī, jo sadarbība un vienošanās ir tieši par to, ka mēs katrs ejam pretī. Un droši vien kaut kāda laika līnija ir vajadzīga, un ja vēl ir laiks līdz aprīlim, tad es patiesi ceru, ka... Līdz aprīļa beigām, tad es tiešām ceru, ka mēs to soli varam viens otram spērt pretī, jo mērķis jau ir viens, mēs jau neesam pret to. Es domāju, ka neviena ne otra puse visi domā par pedagogu, par noslodzi, par darba samaksu. Vēl satraukums noteikti gan vecākiem, gan arī skolēniem, kas notiks ar mazajām lauku skolām. Par šo skolu tiek optimizācija. Jā, un zināt kā, gan par eksāmeniem valsts ģimnāzijās, gan par skolu tīklu, nu tā šūmēšanās, ja var lietot šādu vārdu, ir milzīga. Un man tā sajūta iekšējā ir, ka mēs ļoti bieži skrienam ratiem pa priekšu, jo šobrīd strādā darba grupas, kur tiešām ir iesaistīti visi novadi, visas pašvaldību izglītības pārvaldes. Izglītības ministrijas darba grupa tiekas ar katru pašvaldību runā specifiskās lietas, un tikai tad tiks domāti tālākie soļi.
Un, protams, ka šobrīd tas nav normāli. Apmēram 50 Latvijas skolās ir apvienotās klases. Un mans personīgais viedoklis, ka tas, ko jautā šobrīd ministrija, ka klasē jābūt vismaz 10 skolēniem, nu, ka tas nav daudz. Es pat teiktu, ka tas nav nekas. Nu, tā kā, līdz ar to es gribu teikt, ka tas vilnis ir liels, bet tie patiesie dati varbūt nemaz nav tādi. Šajā rītā es jums teikšu paldies par sarunu, par jaunāko šodien Saeimā lemto mūsu turpmākajos ziņu izlaidumos, bet tagad